Skaistu A vērtējumu saņems tie saimnieciskās darbības veicēji, kuri ieņēmuma dienesta acīs ir teicamnieki. Nodokļus maksā un maksā laikus, un uzņēmumā aplūkšņu algas risks ir zems. Mērķis ir, ka šo reitingu varēs apskatīt potenciālie sadarbības partneri. Pašam uzņēmumam ir redzamas vairāk kategorijas, un tur varēs redzēt dalījumā sarkans, zeltans, zaļš. Un tā kā katrs varēs, bet ja jums ir uzņēmuma partneris, jūs varat lūgt padalīties. Tāda iespēja arī būs. Un jūs varat teikt, nē, es tomēr gribu redzēt pilno tavu reitingu. Igaunijā un Lietuvā vairāk vai mazāk līdzīgi uzņēmumu vērtējumi vai reitingi pastāv, bet tuvākajā laikā kaimiņi neplāno sākt tos publicēt. Latvijas lēmums ir ļoti drosmīgs. Izaicinājumi, kurus mēs saskatām, ir, protams, datu kvalitāte. Datu atklāšana var būt arī ļoti sensitīva daļai uzņēmumu un viņu konkurētspējai. Tas ir liels izaicinājums nodrošināt tiešām labu šādu pakalpojumu. Tāpēc es domāju, ka tas ir drosmīgi. Es domāju, ka tas ir kaut kas, ko visai Baltijai un pat Eiropai vajadzētu izvērtēt. Šī sistēma jau vairākus gadus tiek veidota un ieņēmumu dienests savām vajadzībām to jau izmanto, saka Jaunzeme. Šodien ieņēmumu dienesta rīkotajā konferencē Baltijas valsts salīdzināja savus prakses un vērtēja tās. Latvija no Igaunijas esot aizņēmusies sistēmu, ar kuru paziņo uzņēmumiem, ka tajā darbinieku algas ir zamākas par vidējo nozarē. Daļa saimnieciskās darbības veicēju iebilda. Visticamāk iebildīs arī pret uzņēmuma reitinga publicēšanu, bet mērķis ir nodrošināt caurspīdīgumu, saka ieņēmumu dienestā. Par uzņēmuma reitingu publicēšanu vēl kādu argumentu pauž Igaunijas pārstāvji. Problēma šobrīd ir, ka to plaši neizmanto. Puse no uzņēmējiem ir sistēmu izmantojuši vismaz vienreiz, bet es domāju, ka līdzīgi kā Lietuva, tikai 3-4% uzņēmumu ir ko mainījuši pēc vērtējuma apskatīšanas. Ar piemēriem dalījās arī Ukrainas pārstāvji. Pārējo valstu uzmanību pievērsa kases aparātu reforma, kas veiksmīgi Ukrainā īstenota. Latvijā gan to nevar ieviest, jo Eiropā trūkst vienota normatīvā bāze, norāda ieņēmumu dienestā. Dāvids Frenefelds, Mikola Bastandžievs, Latvijas televīzija.